Uzdāviniet mīļajiem svētkos sirds siltas dziesmas. Izdota koncerta programmas tev tūmā Ziemassvētku dziesmu izlase. Latviešu komponista dziesmas dzied Ieva Kerēvica, Marīna Umova, Artūrs Krastiņš, Marts Kristiāns Kalniņš, Aija Andrejeva un Putnu Balle. Albumu meklējiet mūzikas ierakstu salonā Mikrofons, Tirzniecības centrā Spice, grāmatnīcās mūzikas ierakstu veikalos visā Latvijā, Mikrek LV, kā arī klausies to Spotify, lejupielādē iTunes, atbalsta Tipogrāfijas Zemgus, Radio Tev un Draugiem LV.